Labrīt. Labrīt. Bungalo saucās. Tā no putoplastes sataisīta. Makroflex. Plāna dēlīšu uztaisīt. Vispār nekādu vainu. Jā. Nē, nu nav nekādu vainu. Vienkārši rāda, lai jūs zinat. 10 eiro no cilvēka. Ir elektrība. Bet jūlija beigas. Šeit te, konkrēti lejā starp kalniem, kur mēs esam, bija pavēs pat naktī vien brīdi. Nē, nu, ir labi, ka ir sega. Varēja apsekties. Skats jau labs ir. Nu, drēbes žūst. Cik nu žūst? Un nekā vispār neizžūst. Zeķis noskaloja neizžūst. Reku te patās otrā pusē, pāri upei. Tā ir Bosnija. Bosnijas kalna. Te patās arī Bosnijas robeža bija kontrolpunkts, un mēs esam te patās Montenegro arī robežpunkts. Šādi izskatās kempings. Kempings iet uz leju, upe tur ir. Noiesim tur lejā pie upes, te ir tās bungalo mājiņas. Viņas tādas ir vairākas. Ir galā, kur nodušoties, noskūties. Var gulēt arī vairākās citās vietās. Tur ir kaut kāda citas cenas. Jasons skujās. Kas man ir? Labrīt. Nu kā? Super. Labs. No 5 rītā esmu augšā. Kur tik agri? Tev tagad ir No piemetri. otrajā stāvā tur spiež gaismu vienkārši. Saulīte jau mani pamodināja. Šeit mums brokastu galds. Tā parasti, jā. Modern nomad kafija. Jā. Un šoreiz man kas tev Grīķīši. maltīt. Jā, man ir kartupeļu biezens ar dārzeņiem. Viss latviešu līdz mums, zin kā, latviešu. Foršu skatu. Ūdens līmenis nokrities ir. Šita te vakar stāvēja virsū. Jā, gandrīz 2 metri uz tās platformas, kas tas trīsstūrīts. Vakar kā ūdenī peldēja. Līdz ar akmeņu bija ūdenī. Uz akmeņiem varēja ūdenī nostāties. 2 metri nokrities. Un šitās te dzidrs ir. Ko tu ņemies? Slikti izdarīt mājasdarbi. Šis tas te jāpiekurinē. Rīt apkopīt, jā? Jā. Jā, arī būs jau kaut kas jāsadara. Brokas laiks mums ir arī interneta laiks vai arī kaut kāds brīdis, kur mēs pieslēdzamies pie Wi-Fi, salādēm, visu nododam jums jau iepriekš. Tie, kas seko Instagramā, līdz tie arī redzēja kaut kāds storijus jau paustus no šī te mūsu brauciena. Noteikti piesekojat Instagramā, kur tagad mēs arī visu aplaudojam. Blin, pat nevar, uz šitās kameras vispār nevar parādīt. Man bija 2 ērces iesūkušās, nu reāli viņas ir maziņas, baltas, nav tā kā mums Latvijā. Nu, es jau tas smējos, tikpat dzidrs kā ūdens un arī tās ērces bija dzidrs. Viena bija iesūkusies te pie potītes, jā, un viena šeit aizmugurē pie ikra. Un niezēja, ritīgi niezēja. Un nevarēja saprast, domāju, nu vienkārši pumpiņi. Bet kā ieskatās, tā bija ērce. Jāpārbaudās ritīgi. Nu it kā jau nekur mēs taču neložājam vispār, vai ne? Nekur pilnīgi viss ir reāli pa taku, uz moča, pilsēta. Nevar saprast no kurienes. Tagad ir interesanti tā, kad mēs dosimies iekšā tetiņā, viņš šeit šākās. Thank you! Jābrauc akal ir caur Montenegro robežpunktu. Jāizčekojās ķipāt, nu kaut kā tā, nu tā kā jā, tā kā brauc ārā, jo mēs iebrauksim tā kā neitrālajā zonā, bet mēs tāpat brauksim iekšā tā kā Montenegro, tāda baigi interesanti. Pabrauksim tetiņu, apniks, nobrauksim nost, pabaudīsim kaut ko citu, un tā, čilā, randomā. Pagaidīsim, kamēr pūri tiek apgriezt. Var nepakoties, mums tūlītās viss jāvalk nost, un arī kamēr tur. Nu ko, paldies par šo jauko vietu. Rītīgi foršu vietiņu. Hello, morning. Go, right, go. We don't leave Montenegro. We need check. We go right. In Okay, go. Go? Go. Thank you. Nu ko, robežu kontrolas punkts mums nebija jāiet. Bija vienkārši tā kā, nu,
Bet drošības pēc pārjautājām, uz kurieni, vai mums ir jāčekojas ārā. Viņš teica, ja pa labi mēs ejam pa Montenegro palēm, tad mēs neizčekojamies, bet tas būtu arī pareizi. Un jā, un lūk, sākās tetiņš no šīs vietas līdz teta galam, līdz Albānijas robežai 309 kilometri. Mums parasti kompānijā tā, mēs esam, jā, viens ir vadošais pa priekšu un pa kārdo padod aizmugurē, uz aizmuguri informāciju, ka jā, mašina vai kaut kāda bīstamība. Tad pirmais mēs pamainamies, jo pirmais ir tagad tāds ceļa lauzējs, kas čeko, prātīgi brauc, saprot, vai ir kāds šķērslis nav. Ja nav, tad pārējie var drošāk, mierīgāk braukt, tad nepārredzamās vietās, piemēram, kā šāda, tad var drošāk iet iekšā līkumos. Poļove landeri. O, reku vēl mocīši brauc. Apstājāmies. Rulis laiž dronu gaisā. Un mēs turpinām mūsu Balkānu tripu. Ar šiem skaistajiem skatiem. Skaistus kadrus paņēmu priekš drona šeit. Ritīgi labi vietiņi, te mēs apstājāmies. Šīs vēl tikai sākums. Šīs vēl, draugi, tikai sākums. Bet skaisti, vai ne? Jauks. Super, cik ir? 1300 jau. Un vispār tā nejūtās pagaidām ļoti kapitāli. Varētu tikai uztaisīt. Čik! Pagulēt, pabaudīt. Vai ne? Nē. Kaut kas interesants dot. Līkums ir ok. Sākumā tāds stulbāts rīts traucē bišķiņ, bet Andri, pirmais un neatmeties. Un ej augšā. Pirmais neatmeties, draugs. Tā labi.
labi, pagaidīsim šeit. Ļoti labi. Nu, viss jau pirmā bija. Tad viņš dabūja, vai Horvātija dabūja, vai iepīpēt. Tagad viss aizgāja. Krasavčiks. Ai. Tie akmeņi te. Bet nu labi. Smagie moči. Oi. Ej, nos. Es pa kreiso paņēmu. Mārtiņ, mēs dabūs palīgā Andrijam iet. Es jau jūtu. Labi, pagaidi, es eju ātri. Es ātri eju. Brauc! Nē, brauksi tu pats. Bija atrads jau, bija mošku, tu uzkāps uz moču, bet piziet jau metās nos. Brauc, trenējies. Kas ir? Krasavčiks viss. Ir? Uzliec mošu tur, to akmeni. Bišķi augstāk, lai nav. Nu, davai, Andrij. Gāzī tikai vairāk, ja dod, nebis, bet te bung, sāks taisīt. Kā parasti. Un uzreiz kājās. Momentāli kājās. Šitais posms točno priekš Andrija nebija viegls, jau sapratu, bet viņš to izdarīja mācis. Nu, sabijās to, ka Mārtiņš te apstājies bija, kad neuzva virsū un jā, uz negatīvo pusi. Šitai te pēc tam draugs celies augšā, šitai ditapā un te celies augšā un ej. Man mocis ir kreisajā labajā pusē, ej garām. Brauc tik tālu, kamēr tu jūties drošā vietā un apstājies. Labi. Jā, nē, tad man ir mocis labā pusē, jā. Bet ja tu jūties droši, maus tikai tālāk. Aiziet, labi, Krasavčiks, malc. Viss, mierīgi elpo, draugs tagad nestreso un brauc. Tikko mēs no Jelgavas puses ieradāmies uz Dobeli. Dobelē tāds skats. Šis ir galīgi saulīte pārkarsts. Jā, tā ir. Jā. Visi mēs te esam pārkarstuši. Bet ir Bet te ir foršvējiņš. Foršvējiņš, jā, varētu arī aliņu attaisīt vaļā, iedzert. Bet, varētu būt, ka pēc tam riktīgi izsvīdīs un nevarēs vairs neko izdarīt. Tā tiek te iemūžināti skati. Šitie vispār traki, poļu Oveleri, Landeri. Viņi brauc par tām pašām vietām, kur mēs ar močiem līdām augšā. Kā tur viņiem par acīs saka, ka tev, Andrijs, stāv kājās, neatmeties, dod ručkā vai nē? Tur viens saka droši vien, es neizbraukšu pa turien, braucam atpakaļ.
Laid ar Ines. Laid vaļā, viss ar Ines, laid ar, viss, brauc. O, tu Dievs, tas ir vienkārši amazing. Ai, kā lai jums šito nodot tagad? Nu, ja tas ir realitāte, ko es redzu, nu, šis ir labākais nostūrs uz pasaules, uz vispār uz zemes virsmas. Dobra! Ja es domāju, ka tas ir pasaulē labākais beigts, kas tur stāv. Skatāties. Zini kā, davai, es pārslēdzos uz telefonu, tur būs labāks skats. Košāks krāsas. Pārslēdzos uz telefonu, paskatieties, izbaudiet šo te. Vienkārši amazing skats, vai ne? Tas ir skats. Es nezinu, kā jūs to redzat caur ekrānu. Šeit tas ir vienkārši burvīgi. Kapitāls skats. Vīre, nu kā? Kapitāli. Tik zils viņš ir tik zils. Paskaties šito stūrīt lejā, tur ūdens. Atnāc vēl bišķiņ zemāk, paskaties. Tagad bišķiņ saulīt uzmetās. Ir kur tur augšā. Esmu nonācis šeit lejā. Kur ceļš iet lejā. Par to mēs gribētu tikai pabraukt arī. Kur viņš tur iet lejā. Cauri tuneļiem. Kapitāls skats. Tā ir Montenegro. Šito var rādīt jums, filmēt ilgi un dikti šāds, tas skaists vietas. Bet, nu, tādās vietās ir jābūt un jāpabauda mirklis. Pietiek sapņot. Laižam. Es arī negribu no šīs vietas šķirties. Davai. Laižam, draugs. Mums jādodas tālāk, vai ne? Jā. Pēdējie mirkļi. Šis viennozīmīgi, šitā te šeit. Nu, tie skati visu laiku ir jauni un forši, un atkal mēs bijām kaut kur tur augšā. Tur tāda platformiņa bija. Te ir atbraukuši poļu džeki ar, kā saka, ielas močiem, baikiem. Tāpat tās arī vēl satiekam, nu jau gandrīz vēl kā draugi. Poļu draugi ar džipiem. Mēs laiku mainamies, un tā viņi mums priekšā, mēs viņiem priekšā kaut kur zin kā apstājas. Un te ir arī foršu apskats vieta, paskaties. Kas par skatu lejā. Nu, tas pats, kas tur, ka mēs bijām, bet, nu, Atseguma klintis, tur ir lejā pilsētiņa. Aizdosimies tagad uz pilsētiņu lejā. Es gribu izbraukt šo te lejā to posmiņu. And second night in Bosnia. Yeah, we the same, start from Croatia, Bosnia, Mostar, and yeah, and right now in Montenegro. This first day we stay at night in the camping near to border. Yeah, and this is the first day when we... Close
to the river was a lot of camping. Yeah. Right now we go to down to the city and try this road. Very beautiful near to this river. We don't have a plan. We ride with adventure, stay with hammocks in the wood or some camping place. And the plan is let's go here. Okay, why not? Bright Ted. Okay. Tired from Ted. Transero tired. Okay, go to city or asphalt and an easy chill ride. Good luck. Be careful, guys. Yeah. Viņi arī brauc pa tetiņu, sāka no Horvātijas pa Bosniju, un šī 3. diena Montenegro viņiem. Tad viņi tālāk laidīšot. Kur? Pagaidām ar nezinu. Nu, mēs turpinām, laižam lejā uz pilsētiņu. Tagad sanāk asfalta terpentīns. Atslodzītai. Kapitāls ceļš. Paskatieties uz leju, kas par terpentīnu. Šī pasakaina vieta, man liekas, kaut kas skaistāks vēl nav bijis līdz šim. Nu topčiks. Es uz tagad jau varu pateikt, ka Montenegro ir my lovest place.
Skaistos skats te. Nu, cik te viss ir skaists skats. Cik tu sanāc ar dronu paķēru. Baigais droņītājs es neesmu. Tāpēc īsti vēl nemāku. Varbūt kaut kāds pāris nians, tur smuku, tur palaist kaut kāda cinematika. Iebraucam pilsētiņā Plužine. Šeit mēs veikaliņš. Paēst, uzpildīt degvielu. Tā, nu esam atraduši vietu, kur mēs iespējams paēdīsim. Jā, novalk nost apavu. Moči te ar kaut kur ēnītē sameklēt ir. Atstāsim, lai var mazāk dzesē. Jā, slodzīt. Karstums ir. Upe saucās Piva. Tepat labs skaties beņķīši ar tādu skatu. Tā mēs, no tur kalniem laidāmies lejā no tās augšas, jo mēs no tās augšas tur redzējām šo te ciemu lejā, kur mēs tagad atrodamies, un tā pa terpentīniem lejā smuki izbraucām, jūs redzējāt tos tuneļus, un šitais ūdens ir vienkārši amazing. Tagad aizējam paēst, iestiprināmies, izplānosim, kur mēs kā braucam tālāk, vai mēs braucam tetu, vai mēs nebraucam tetu. Gribās vēl redzēt tos kalnus, bet izslāpuši esam. Kā tā, viesmīlība laba? Jā. Par šitiem skaistajiem skatiem, vai ne? Par burvīgajiem Montenegro skatiem un šo te vietu. Vai. Kas ir, jau tā izslāps ir? Apreibis no šiem apžilbinošiem skatiem. Nu jā, pasies, kas tev fonā pasies, kapitāli. Nu davai tad, par aliņiem, braucim. Tāds maigs, ne? Tā kā tukšā mucā. Reāli tāds, jā. Zin kā, jau tādu pavīdi jau tādu domu, ka mēs nekur nebrauksim. Mārtiņš, kā pateicis, nekur nebrauks, Mārtiņš paskatījās uz sāniem. Vienkārši, priekš kam braukt? Priekš kam braukt sev mocīt kaut kādā tetiņā tagad? Jo var vienkārši, reku tā kā tas pārīts, reku tur apsēdās pie koka, jā, tur sūkt aliņu vienkārši, baudīt šito vietu. Jā, bet neredz. Es gribu. Googlā ierakst, pēc location apskaties, cik maksā, un tur viss ir, kad darba laiki. Skatoties pēc paikas, diezgan dārga valsts, ne? Pret vakardienu. Šeit es paskatījos visus restikus, visiem ir šī tāda cena no 10 līdz 15 vidēji uz viena persona. Jau, sātīgi ēd jau, jā? Kas tu tur jērs ir, jā? Jā. Jēriņš, salātiņi. Tie, man liekas, arī bija jērs vai lielops. Man ir lielops. Vienkārši tādi kumosi, sautēti, sutināti. Ļoti garšīgi. Viss ēdam un baudam. Paēdam ļoti labi, ļoti garšīgi. Karstumiņš atkal. Tā, tagad mēs braucam degvielu uzpildīt, paķeram ūdeņus un laižam uz pilsētu Šamņik. Kur nakšņos nezinām. Pagaidām uz doto pieredzi ir tā, ka nakšņošanas, ja jūs gribat gulēt kaut kādos bungālo, tādos nav dārgi. Var pat tās arī teltis un visi hamokus neņemt un nečakarēties ar meklēšanu, sakot tā. Bet vienkārši kempingu ļoti daudz, nenormāli daudz, ka šīm te upes krastiem, kur tie ceļi visi publiskie ietekā, vispār nav problēma atrast, kur. Ļoti daudz motociklišu šajā te ciemā un baigais viņiem degvielas uzpildes stācijās, baigais topičs ir, kamēr viens nav samaksājis, tur nemaz nevar uzpildīt. Sistēma neatļauj aktivizēt, vienkārši neaktivizē. Tad stopičs ir vienkārši, neaktivizējās, jāgaida. Interesanti, 80 km nobraukt 7 litriem pāri. Vai te tas ir gretinājums savādāk? Kas? Es nezinu, man jāiet maksāt. Pildi mēģina. Un jā, vai tas gretinājums vai vienkārši kalonka melo. Visdrīzākais, ka degvielas uzpildes stacija melo. Jo mēs to vienā arī konstatējām. Nobraucām 50 km un tur bija kosmos cena. Jā, 50 km un 6 litri. Kā tas var būt? Uz pusi patēriņš vairāk? Jā, kas notiek, Andrij?
Vai gandrīz kautiņš uz līdzenas iet. Izvēlējos sev pretinieku 3 reizes lielāku par sevi popu. Samizotu tā, ka zinātu, kas ir latvietis. Galvenais reiz sit viņam. Man jau ķivere bija rokā, bleka vilku. Jā, viņiem interesanti tas, ka te ir jāslēdz pa vienam aparātam un, ja tu nepadzen malā, sāk nervozēt uzreiz, ir pīpini, vēl kas te vienu vietēju, tu pīpinā viņam. Bet jā, un šitie džeki ralliju brauc. Viņi ralliju brauc, viņi nebrauc tetiņu, jo viņi saka, jā, iespējams, ka kaut kāda liela daļa maršruts iet pa tetiņu. Esam klāt. Mūsu nakts vieta, kur sastumsim galdiņus, ieklāsim te hamokus. Jā, čilojam. Forša vietiņa. Atsegums. Nice. Priecīgs? Jo. Jā. Rauks, Andrī. Jo. Un kā? Bomba. Viss? Viss ir 6 super. vakarā. Kas saka, esam? Labs. Viss. Ar to nozīmē, ka mēs šeit paliekam ar šādu te skatu, bišķi uz augšu. Tāds atsegums, līns. Iesim reku te noskaloties upītē. Jā. Hamoku vakars. Ir labi, vai ne? Cik labi tas novilcis tās tur. Tas ir vienkārši, nu nevis labi, bet... Nu, no 1 līdz 10, tur plus mīnus uzmet. 12. Ar ķirsīti. Ar ķirsīti. Nu kā var nebūt ar ķirsīti? Tie, ka tu pats redzēji, kas pa skatiem bija šodien vienkārši. Jā, sākumā bišķi pavingrojam un pēc tam tādi skati. Nobraucam lejā pa asfaltiņu, jā. Mēs šodien cik nobraucam tetiņu? Tur 35 km kaut kādi. 40? Maz, jā, bet... Nē, varbūt uz leju bija vairāk, kas tas atpūtas vietas. Ne, līdz tam skaistajai vietai bija, Mārtiņš teica, 40 vai 35, kaut kas tam līdzīgs. Nu, kaut 45 nobraucam no tetiņu rupu sākot, jā, un pēc tam visu mēs pilsētā paēdām. Un tu pilnīgi esi atēdies, tev pietiek laika ziņā, gribi paudīt to, ko mēs arī jau atceraties video, mēs stāstījām sāku, ka mēs neizskrienam tētu, mēs neizskrienam. Vienkārši brīvā formātā. Mēs palikām tajā ciemā, kur mēs pildījāmies, jā. Nu, gribējām pat tur jau palikt, visu, kafejnīcā iedzērt, tur viena valiņa atlaist, jā, un viss. Un tagad laicīgi vienkārši pilnīgi. Bet, nezinu, pastāst pats sarumu kaut ko. Jā, nobūkojām, Rolis nobūkoja. Maksā precīzi neatstāt miskastē sevis. Ir maza upīte, super vieta, kanjons. Baigi skaisti, forši. Kaimiņi mūsu poļi.
Jau kuro reizi jau šodien viņas satiekam. Jā, jau uz tetiņā bieži satikām. Praktiski jā, no Bosnijas robežas jau viņi, jā, mēs viņas redzējām jau tad jau. Jūs iesiet mazgāties, jā? Jā, iet pirmais. Ko mazie spēlējās te. Cold water? Good? Jā, te tāds brasliņš, aiziet upīte, te brauc pāri. Te var iemesties iekšā. Ej, tu nost, es negribēju. Anri, šis ir priekš tevīm. Man jau kājas stīvs paliek. Tas ūdens ir augsts, viņš krampjos rauja man kājas. Ūdens slāpš ir, bet nu es teikšu, ka ir augsts. Nē, nu konkrēti kalna, kārtīgi kalna upe. Labs vai ne? Tāds plausis iemetās iekšā. Pilnīgi elbišķi aiziet, ne? Jau pat te paliek silts, tagad otrais, ka iet paliek. Es vienkārši atdzisēju pats. Tagad kapitāli. Viss. Redzu, atstiņās dzirkstelīti. Zelta zivtiņa būs šovakar. Rollis tikko izņēma drēbes no veļas mašīnas. Jū. Šitai dzidrāks ūdens upēs nekā mums Latvijā pa krānu tek. Viens jau te ir samazgājis drēbītes. Nu ko, nometni pamazam ir ielikt. Esam sakārtojušies, zin kā tur noskalojušies, visi bišķiņi adaptējušies. Tagad jau uz tute hamoks ir. Hamoks tādā ziņā ideāli, jebkurā vietā tev tik galvenais atrast 2 atsaites punktus. Šoreiz te pie krūmiem izturīgi ir. Mārtiņš ar Andri jau ir iekārušies, tad jā, Modern Ranger tādā ziņā baigi forši. Ja, piemēram, telti šeit būtu grūti, jā, ir akmeņains, labi, tad ir telti jāmeklē. Tad viens tas ir tas bonus, tev no jāguļ uz zemes, kur nelīdzenums ir. Tu vari vienkārši iekārties kaut kādos starp, kaut kādās zemes nojumēm, starp diviem, kas saka, brusām, kokiem vai tam līdzīgi. Ļoti vienkārši ar tie, kas vēl nezina, jā, rekur. 2 atsaites punkti, rekur ir zars, jau ir izmēģināts, jau drošība ir uztaisījuši no stropītēm. Reku hamoks ir iekārts, viss. Jā, rekur ir Andrijs šeit iekāries, arī no zara uz zara šeit. Jā, es te kaut kur arī tūlītās iekāršos, meklēšu atsaites punktu vēl vien, noteikti iekāršos no šejienes uz šejieni, jā. Es priekš sevīm baigo lifehack izdomāju. Es nezinu, varbūt daudz to ir arī, bet vienreiz slingums nostrādāja pozitīvu. Hamoku nevajag visu laiku, visu jaukt ārā, kā saka, pa detaļām, pa daļām, tur moskīta tīklu, jā, tad atsevišķi tur, piemēram, to pašu hamoku siltinājumu ņemt ārā. Tad vienkārši ir tā, ka reku tūlītās uzliekam štropes. Mēs uzliekam šitais, vai ne? Šitais būs labi. Un vienkārši viss hamoks ar siltinājumu, viss ir iekšā. Vienkārši sapiņš kāds iekšā, slinkums vienreiz nostrādāja. Kāpēc slinkums? Tāpēc, kad sāks midzināt lietus arī, baigi ātri visu novāc nost. Un nākamā reizē baigi ātri tas viss tika uzklāts. Redziet, ieliekam ir tikai iekšā, visu velkam ārā. Otrs gals un gatavs ar visu, ar visu siltinājumu, vai ne, draugs? Nu jā. Atliek tikai rekur ielikt. Es ar uzstādīju nepilnas minūtes laikā, minūte. Jā. Rekur, ar visu siltinājumu jau ir iekšā. Man ir gatavs. Un maisā tāpatās iet iekšā, nekas tur nemainās. Viss, rekur, man ir moskītīkls, man ir siltinājums un iekšā ir hamoks. Gatavs. Izmantoju šito lifehack, jā, un tā kā jā, rolls aprūvēt šito. Pīp, jā. Vispār neniedz, vienkārši tagad bija aizskārt.
Nekur. Pīzdēts. Bre, kur es esmu līdz? Nekur nelien, taču vispār nelīdam reāli. Ble, jāsāk skatīties sevi. Nekur nelīdu reāli, nekur nelīdu. Tieši šitik precīzi jātur savus rumaks. Mārtiņš gribēja gudru domu stāstīt, tāpēc es ieslēdzu kameru. Bļai, man ir prišķis kaut kāds uzmeties, bļai. Uz kājas tā jau nav vērts. Tā ir spiežamā. Tā ir spiežamā tu. Ja man ar tādas ir, man liekas, vienkārši enti apģērbi. Man ir nāsīs, davai pārgriežam. Davai, reku ir. Jūs manam mocim arī nolaidāt riepas? Mēs savām mocim vispār atskruvējam skrūvus vaļā. Zinums, ka tu līdz šeit neesi atbraucis. Kāds klaunu apēdis vakariņās. Nē, nepadomājiet, ka tas ir KTM, ka viņš ir jāremontē. Mēs vienkārši amortizējam. Es tagad konkrēti personīgi amortizāciju regulēju. Bišķiņš settings pamaini. Tas nav, nekas tur nav salūzis. Tas viss domās, kārtēs KTM un kārtēs aka lūzens. Rolandam jautājums, oriģinālais aķis? Man? Jā. Nu kā, es nezinu, kas ir oriģināli, bet man... Nu, standartā. Nē, Džosa, jā, kaut kā. Nu, tas 4 kg. Jā. Jā, tad re, kur mēs lādējam caur aķi drona baterijas. Jā, normāli. Viss kārtībā, un ko voltmetrs rāda 12,5 pagaidām. Vēl nav nokrities vispār. Kā 12,5 ir tā ir? Video neredz, frame rates neatbilst. Tāpēc. Jā, nu 12,5 rāda. Nu kaut kā jādzīvo ir. Fišermans ir kaut kur aizgājis. Aizies un uzfilmēs kontentu, ko viņš tur ir sadarījis. Tur šeit, nevis gar krastu, bet gar topus, redzi? Tur tajā vietā. Un Jā. skaties no tās puses par to akmeni ūdeni un redzēs, kāds tur forels ir. Labi, nav nekas sanāca. Vai viņas Cop. neņem? Neņem? Neņem vispār. Redzi, reku Arī, ko var daun tanco, jā, es nezinu, es kamēr redzēs. Aiziet, tur Tas- redzēs. Aiziet, bet ne pie krasta, viņš uzreiz pazūd. Viņš tevi redz. Kur es redzu 1, 2. Uz priekšu tālāk, vēl. 2 gabals, tur, kur tu nomet vēl pa metru uz priekšu. Es redzu 2 konkrēti, bet es vienkārši negribu iet tālāk, bet metru vēl uz priekšu, kur tu tikko iemet. Konkrēti, kur ir. Kur tur iekšā ir. Davai, ejam. Te kaut kāda ala ir, kur šeit augšā. Un viss aiziet tur. Tur vēl ir tā kā klints atsegums. Davai, to es rītdien uzfilmēšu nākamajā sērijā. Jūs varēsiet to redzēt. Pamodīsimies, atnāksim uz šeien, pastaigāties. Tā kā jā, to es atstāšu uz nākamo reizi. Cik tālu tur mēs varam aiziet. Rītīgi izbaudīt kaut kādus krutus skatus. Došos apakaļ uz nometni, noteikti jau džeki būs uztraukušies, kur es esmu pazudis. Neplānot, vienkārši tā, aizrauj. Nometnē lēnām iestājas vakars, vēl stunda un tumšs. Nu nereāli, viss miegs nāk jau. Kaut ko vajag sarīkot. Nevar atrast nevienu kempingu, neko. Kraču ceļš, augstos Tatros, šitajā te nacionālajā parkā. Iebraucam tādā ceļā, bija zīme. Nākamā sērijā jūs redzēsiet turpinājumus, tā kā noteikti skatieties. 5. diena, ja šī? Es nezinu, Vai 4., 5. Nobraukti diezgan maz kilometri, bet daudz stundas interesanti tehniskie posmiņi ar nobeigumi
ar labām ainavām, emocijām un visu. Un beigās kemp vieta ir vienkārši super ideāla. Rītīgi rūta mums šitās diena bija. Iesākums rīt turpināmies Montenegro. Vēlreiz paldies visiem atbalstītājiem. Mārtiņ, tev rīt jānotas ir dzīvs. Labi, mēģināšu dzīvi. Tiekamies nākamajā sērijā. Mums tas ir rītdien. Jums bišķiņ jāpaciešās. Viss, davai, čau. Spiežat laiku, kas tur rakstīt komentārus, vai ne? Nē, mīlu buču, sūtiet naudu. Jā, super, viss. Davai, kas mums te jātiek? Vēl noslēgumā, makšķirīt viņam te vēl salādējām drona bateriju. Un, kas saka, dodamies pie miera hamokos.